Re, viss ēters ir te! Ir mirklis pirms, un man rokās ir noslēpumainais cilindrs. Jaungada koncerta uzvedumā Ziemassvētku korāles ar Lēdiju Tumsā to ar visdažādākajiem sapņiem piepildīs Dailes teātra dziedošie aktieri kopā ar Latvijas Nacionālo simfonisko orķestri un kori kamēr. Lai brīnumi notiek! Mēs kopīgi ar diriģentu Andri Pogu tiešām izvēlējāmies rūpīgu programmu, ko piedāvāt Dailes teātra skatītājiem un Nacionālā simfoniskā orķestra klausītājiem, kuri arī bija pieraduši pie saviem vecgadu koncertiem. Un tas interesantākais, ka saliekot kopā šīs idejas, ko mēs tiešām tā draudzīgi izauklējām, tad sapratām, ka abās daļās ir stāsts par sapņiem. Abi stāsti tā kā ir līdzīgi. Tas ir tā kā abi varētu notikt uz psihoanalītiķa tahtas, kur cilvēkam ir kaut kādas problēmas, viņš redz sapni, un tad viņš sāk to sapni tulkot, un šis tulkotais sapnis abos gadījumos gan Skrūdža, gan Lēdijas Tumsā gadījumā aizved viņu pagātnē, kur galvenais varonis nokļūst līdz bērnības traumai, un tad, protams, viņš saprot to traumu, ātri sevi sakārto, un laimīgs beigas. Tas temats, viss tā sapņošana, tā sievietes pasaule, viņa jau pa tiem gadiem nav mainījusies. Kāda viņa bija 40. Gados, tādas pašas problēmas, diemžēl vēl joprojām mums ir. Tādas pašas mīlestības, visādas lietas izdzīvojam un vienmēr pieņemt lēmumu pareizo nav tik vienkārši. Latvijā, manuprāt, abi skaņdarbi vispār skanējas pirmoreiz, bet Lēdija Tumsā ir Kurtava Eila, Amerikas periodā sarakstītājs muzikls. Mēs esam devuši mazu tādu iespēju sevi realizēt uz profesionālās skatuves tiem cilvēkiem, kuri, diemžēl, mūsu dienās ir palikuši bez savas profesionālās skatuves, un tie ir topošie muziklu dziedātāji no Rīgas Doma kora skolas muziklu nodaļas. Mūsu platuma grādos tā ir kārtējā fantastiskā iespējā dziedāt šādu pasaules līmeņā mākslas darbu, un man prieks, ka es esmu sastāvdaļa no tā visa. Tā burvība ir, ka tu vienkārši meties iekšā tādā nedaudz psihodēliskā, atraktīvā, ar humoru pilnā virpulī, un es priecīgs, ja veiksmīgi tiec ārā. Londona. 1843. Gads. Koncertu programmas pirmajā daļā skan komponista Nīla Brenda Ziemassvētku dziesmas un Čārlza Dikensa darbs, ko viņš pats nodēvējis par Ziemassvētku spoku stāstu. Tajā skopuļa Ebenīzera Skrūdža nakts sapņi pārvēršas muzikālā pārdzīvojumā, lai pieaugušie spētu atgūt pazaudēto prieku par dzīvi. Mēs runājam par Dikensa slaveno Ziemassvētku stāstu un koncertu pirmo daļu. Tad es pirmoreiz mūžā saskaros ar formātu, kur ir 10 dramatiskie aktieri, kuri lasa savas lomas, runā savas lomas, un tam pamatā ir fonā, ja tā drīkst teikt, orķestrs un koris, kas piedalās no pirmās līdz pēdējai minūtei. Nu, tie ir murgi. Tā ir viena maza šausmenīte. Lai Dievs nedod katram kaut ko tādu pārdzīvot savos sapņos un murgos, kur tev tiek parādīts visas tavas dzīves kļūdas, un gala beigās jau, protams, ir happy end. Dailes teātra un Latvijas Nacionālā simfoniskā orķestra jaungada sapņu mistērijā nokļuva Aneta Lesīte, Zita Kaminska un Uvis Burjāns no Latvijas televīzijas.